Haudī, haudī. Šī ir Hondas otrā daļa, bet rītī gribas kaut kur apsēsties, tā kā Ingar, pamatīsi beņķi. Bļ, nu ko tu izdari? Nu tu klown. Nu stikls, bija laba mašīna, jauna. Tu teici, ka ķē. Tu aizie, pasies, ko viņš izdarīja priekšu mašīnai. Aizie, pasies, ko viņš izdarīja. Tu fucki, nu tā, neizies. Ar šito jau skatu vairs neizies. Magi, te var piešpaktilēt, ne? Tavu skatu neizies. Pamēģi notīrīt stiklu, jā. Varbūt saies, varbūt saies. Ei, ei, diez, pagaid. Nē, varbūt izies skatu. Nē, skatu izies. Ceš paktilīti, čuču tas stiklu. Jā, man liekas, tur var aizlīmēt, tā kāds. Jā, bet redzēt var, jā? Var ideāli. Zē, skaisti. Labi, nu p***am tālāk tad, jā? Nu, maucam, maucam. Maucam, maucam, maucam. Nu, Ingar, nu! Tā ir p***l! Ok, pasīmēs vai iet. Au, šostis vēl strādā. Ā, bišķi ķērās, pagi tur bišķi palīdzēt, redzēt. Jā, tur vajag asistēt, tur uzti šot kā. Pagai, pagai, tu līdz būs, tu līdz būs. Vēl? O, aizgāj. P***, skaisti. Izslēt. Bet ir labi, ir labi. Ir labi, ir labi. Ok, braucam tālāk, jā, tagad beidzot pīstam. Ok, skaisti. Jā, pietiek jokot, gan. Jā, pietiek, jā, davai, maucam. Jā, maucam. Sandi, tev jāiekāp, tev jāizspēc stikls ārā tajā bedrē. Jā, kāp iekāp. Es mīlu šo mašīnu. Es arī, bet zin kā, ja sit, tad mīlu, vai ne? Tā ir, jā. Tā ir. O, pagad, Sandi. O, man acis būs pilns, man liekas. Nezinu, kā es kolu. Kaut kas notiek. Es varu mēģināt iekāpt. Man man pamēģināt. Davai. Tu man šāra, p***t! Jā. Mums tam liekas vajag kaut kāds palīgi ierītes, palīgi instruments. Svaigi instruments, Džekel. Tā, kaut kas jāsdomā. Banger, nu. Nu, kā savādā? Davai vēl kaut vēl vienu reizi, man liekas, ka būs. What the fuck? Nekās mēģināt to līdz savādāk. A nebūt tā, ka mēs noplēstu visas tās gumijas, mēs viņu varētu tā kā cilvēki izņemt normāli ārā. Es varētu ar fleksi griezt. Okei, mēs ilgi apstrādājāmies, mums ir jauna taktika, mēs mēģināsim kaut ko savādāk šoreiz, jo. Tagad jābūt, jābūt. Zinu, ka mēs tiksim vaļā no viņa. It kā internetā bija rakstīts, ka šīs stikla removalam ir speciāli domātas. Ok, mēs esam atgriezušies bruņoti šoreiz, Sandim ir lāpsta. Es esmu, ka šī ir labāka taktika nekā sprākstvielas un ķebļi. Jā, ka Sandis močī. O, kā ir labāks progress nekā ar pārējām. Vēl viens štrums klāt. Spogulis. Ingar, nu. Ko, mums būs uz ķīmis, ko jābraukt vēlāk. Iebrauksim cirkuļa kārvašā, viņi tur ir pat pitaku iziet cauri visam. Es pasēties, cik tīrs tagad ir salons. Kā jauns? Kā jauns? No? Brils. Es uz savu telts. Davai. Atu noguri? Davai, bet tu atrod tad labu klusu vietu. Viņi jau sola lietu kaut kur varbūt. Bija jau pērko, negaiši drīkst celt telti jau? Nē, nē, bija pērkons, bija. Jā, davai, pērkons. Tātad tad nomaļu vietu, jā, lai kaut kas nenotiek netīšojam. Tu dirs tik dīvaini, ka nav tu dīvaini. A kas tev spoguli notika? Ir, o, ir, labi. Automobiļi, ka***. Paga, kāpēc radio neiet? Kaut kas nav tik raži? Nevar būt, nav, nu mēs jau neko tādu neesam šajā mašīnā izdarījuši. Nu kā viņš beigas? Man liekas, būs jāzina no vecajiem saimniekam, jāpasaka, kas p***. Nē, viņam jāņemās ārā bija, vai ne, tam radžiņam? Kaut kas bija jāuzkrīt? Ai, šis te. Ā, vo, un tagad ielas atsaka. Ā, tas varētu būt iemeslis tie stīkli, varbūt. Ā, o. Nu? Labi, tā ir problēma citai dienai, salabosim nekas. Mēs tāpat viņu rīt uz servisu vedīsim. Liels kā nāks, jā. Svaigs gaiss. Nē, bet tiešām es jūtos tā kā, es jūtos ļoti svaigs, ļoti dabīgs. Atsvaidzinoši tā, vai? Jā. Ko tu? Kā iet? Nē, ka tu vajag, ka bišķi jāpagūt. Jo projām noguris, jā? Tu gulēt? Jā, bišķi sagūt. Tā labākā vieta, kur taisība, cool. Ok, mēs mācam tālāk, jā. Mēs mācam baibu gribēt pabrīt šo mašīnu. Jā. Ok, tagad Ingars mācīs baibai, kā braukt ar šo brīnišķīgo mašīnu. Es teiktu, ka labākā autoskola mašīna, kādu es esmu redzējis. Kā tev iet ar to telti? Ir ok, sanāk? Jā, būs. Būs? Ok, bet tu reāli esi gulēt, jā? Bišķi. Ok, labi. Mēs tev pirms braucam uz Rīgu, mēs tev pamodināsim, jā? Ok, davai. Davai, davai. O, ok, viņi brauc. Extreme. What the fuck is that?
Ok, mums tur lingo kaut kas jāpadara, tu tur reāli iek gulēt tagad, jā? Bišķi nopsies. Bet mēs braucam, bet... Es uz pusstundi pagulēšu. Ok, nu es pēc stundas izbraucam, tā kā es tevi pamodināšu, jā? Davai, davai, davai. Klon! Klon! Tu Sandis iekšā bija! Tu Sandis bija iekšā! Reidi! Sandis! Sandi! Tev! Viss ok? Tev viss ok? Jā, kas tur bija? Mums jau jābrauc uz Rīgu? Jā, mums jābrauc uz Rīgu. Tā lai. Pagumot telti. Jā, novāc. Jā, novāc, reiks. Savāc telti, jā, jā. Ok, es tev sapratu, tu izgulējies, ja? Jā, bišķi laikam gribi pamosties. Gribi izbraukt kaut kādu aplīti arī, tā kā iztestēt mašīnu. Jā, to tādā kārtīgā testdarē, vai neesmu bijis pagaidām? Jā, zin kā, nesen biju dabūjis tiesības, tad atkal pakāsts tiesības. Tad, tā ir, tā ir, jā. Jā. Bet ir instruktors arī, kur ir, jā. Tas stiklu aromāts. Jā, jā. Mans mīļākais. Tad stikla piegads šam utē paliek. Oho, ņi***asi, bet... Tādā. Stiklu aromāts tāds neliels gaisās. Jā, tas ir stiklu aromāts. Nē, es šeit jūtu tādu mīles smaržu. Jā, jā, mīlestību. Jā, bet šis smird kaut kas. Tā jābūt. Man cepuri aizlidoja. Palk uz laukoju mašīnu. Es cepuri p***u. A, nē, viņa ir mašīnā, viņa ir mašīnā. Pārbaudīs. Tas lauks? Jā, jā. Oh, te tādas vagas. Ui, b***ēs, jautru vaga, nā. Pī, tu ir nāves vaga, b***. Ej, tu divs, b***. O, palicāmies pat. Zarau! Zarau, klon! O, bet viņa iztās savādāk nekā toreiz. Pūrnīši noplēsts un iztās. Iztās labāk īstenībā, ne? Pa... Tik izlaist! Tā ir, izbrauc. Ui, skaisti. Tikai šis ir traks. Skaisti. Viņš ieslēdz. Au, au, viņš jau kūp. Jā. Tagad var labāk redzēt, kā tas notiek. Skaist. Tagad mēs varam actually doties pie žiguļiem, vai ne? Jā. Pēkšņi mēs pārtapām par dabas fotogrāfijas kanālu. National Geographic. Šeit mēs varam aplūkot dzēru pāri, kurš ir tikko aprecējies un dodās laulību ceļojumā. Ko tas nozīmē viņu valodā? Lai labs pisiet. To arī novēlam no Rektapas komandas, jā. Šā dziesma? Šā dziesma, jā. Davai. Jā, ņi jest ostrof nīzē. Viņš uz brīdi apklusa. Jā? Jā. Mēs mācam kaut ko parādīt? Mācam parādīt kaut ko, jā. Braukšu saklīt mazo. Davai. Klaun. B***u izrādās fujeks. Nu, es īstenībā teiktu, ar tādu mašīnu grūti nesakuļīt kādu. Jā, vai ne? Es jau kāpu tiekšu. Jā, viņš stabili viņu sakuļīs bez variekļa. Viņam izdevās. Viņam izdevās. Viņš dabūja mātīt. Ar to arī mēs viņu apsveicam šobrīd. Viņi dodas arī tikai kārtējā medus mēnesī. Nu, no klone. Jā, viņa kūp, jā, viņai patīk kūpēt. Tas viņas hobijs. Kāda secinājuma šobrīd ir? Šobrīd. Te vēl ar viņu varu eksperimentēt. Es domāju, ka jā, jā, vai nekādā. Bet kamēr viņa atpūšas? Kā viņa atpūšas, mēs gribam iepazīstināt jūs ar mūsu jaunajiem upuriem. Tadā... Kā viņus pat labāk nosauks, pat nezinu. Tātad mums ir divi žiguļavskaja. Tam ir numurs, šitam nav. Šis ir mūsu jaunais projektiņš. No šī mums aizies detaļas uz šo. Pusvalu mēs pirksim dažādas detaļas, uzliecim šo ritīgu smuko mašīnīti. Gājums nebūs tik ātri, mums aizies palīdzība, mums jau ir palīgi, kas to darīs. Un šitā mašīnīte mums būs droši vien kaut kas līdzīgs. Ja viņa paliks dzīvojoša. Kaut kas līdzīgs Hondiņai, uzliecim kaut ko ritīgu skaistu. Un es domāju, būs za... diezgan hardcore, bet īstenībā priekš žiguļa nav nemaz tik ļoti hardcore. Nē, nē, nav tik traki. Jā, iztīra sākumā, mēs kaut kad drīz uztaisim vēl vienu video, mēs viņu satīrīsim. Satīrīsim, sakopsim. Paskatīsimies, kā tur iet zem paklājiem. Ar profesionāli iziesim kopā, sapratīsim, kas par darbu, kas tieši kā un blā, blā, blā. Ko un dar nekas nav beidzies, pirksim vēl mašīnas un es nezinu, ko vēl pateikt. Jā. Ok, šis arī bija viss Hondas video, tā kā uzspiediet subscribe, like, kā... Nu, b***i dingar, nu.